Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā liels skaits cilvēku šodien piedalījās zibakcijā Saules puķu ceļš, tādējādi atzīmējot Ukrainas neatkarības dienu. Akciju maršrutā no Ventspils ielas Pārdaugavā līdz pat Ukrainas vēstniecībā Rīgas centrā organizēja labdarības biedrība Tavi draugi, aicinot cilvēkus šajā ceļa posmā nostāties dzīvajā ķēdē un simboliski no rokas rokā padot Saules puķu pušķi, ko zibakcijas noslēgumā saņēma Ukrainas vēstnieks Latvijā. Plašāk Vitas Anstrats reportāžā. Visu, ko mēs darām, mēs to darām kopā. Tāpēc ar lielāko prieku uzsākšu šo akciju. Slava Ukraini! Biedrības Tavi draugi dibinātājs Ulvis Noviks dod startu zibakcijai un Saules puķu ceļš no Ventspils ielas līdz Ukrainas vēstniecībai ir sācies. Slava Ukraini! Es abrīnoju Ukraiņu tautu, Ukraiņu vīriešus, un arī Ukraiņas sievietes, kuras ierodās šeit un strādā un valodu ļoti ātri iemācās un kuras arī pēc neilga laika brauc atpakaļ. Šādā veidā visi kopā varam atzīmēt Ukraiņas neatkarības dienu un kas gan varbūt skaistāks par ziedu dāvāšanu svētkos, teica organizatori. Mums tas ir svarīgi, tāpēc ka karš nav beidzies un ir svarīgi neatslāpt. Skaidrs, ka valda pieredums, valda nogurums, bet mēs nepadosimies, mēs iesim kopā ar Ukraiņu līdz galam, tā ir mūsu izvēle un šī akcija ir kā kārtējais no aicinājumiem pievienoties cīņā par Ukraiņas neatkarību un starp citu sveiciens Ukraiņas neatkarības dienā. Slava Ukraiņa! Tas ir tāds kā kopīgs sveiciens Ukrainai no mums visiem. Un tur jau viņi nāk. Vesels pulks cilvēku, bērni, pieaugušie un sirmgalvji. Ukrainas un Latvijas iedzīvotāji. Slava Ukraiņai! Slava! Un tā mūsu puķes! No Ventspils 50! Un dziesmu pavadībā ziedus nodod vēstniekam, kurš pateicās par izrādīto atbalstu, kā arī aicināja šajā dienā pieminēt neatkarības aizstāvjus, kritušos un arī ievainotos, kurus viņš pats vakar esot apciemojis Vaivaros. Pieminēsim kritušos ar minūti klusumu un pēc tam izdziedāsim Ukrainas un Latvijas valsts himnes, kas mums ļoti palīdz. Tas ir mūsu vēstījums Putinam un Lukašenko, ka mēs nebaidāmies. Kaut arī svētkus šogad aizēno karš, zibakcijai izdevās radīt svētku sajūtu, saka Ukrainas Mihails, kas darba dēļ šur pārcēlies pirms gada. Protams, nekāds Putins, nekāda Krievija mums neizbojā šo svētkus neatkarības dienu, kas ir valsts galvenie svētki. Man liekas, lai cik grūti arī būtu, nedrīkstam aizmirst, ka šodien ir Ukrainas dzimšanas diena. Lai kā viņi censtos mums šo dienu izbojāt, viņiem tas nesanāks. Nu, mēs uzskatām, ka tas ir mūsu pienākums atbalstīt Ukraiņus bet patiesībā visu mūsu cīņā par brīvību. Tas ir mūsu pilsoniskais pienākums noteikti atbalstīt un visādā veidā palīdzēt. Vita Anstrate, Olavs Peržovits, Latvijas televīzija.